Ilgus gadus ārvalstu investoru uzmanības galvenajā centrā bijušas tādas tēmas kā birokrātijas mazināšana un lielais ēnu ekonomikas apjoms. Lai gan joprojām aktuālas, šā gada sanāksmē lielāka uzmanība tika likt uz ko citu – produktivitātes palielināšanu un cilvēku kapitālu. Tas nav tikai par to, cik daudz mums ir cilvēki. Tas ir arī nākotnes plānošana, un tas ir gan visa izglītības sistēmas pārveidošana, gan arī darbs ar esošajiem cilvēkiem, kādā veidā mēs viņus varētu pārkvalificēt un padarīt viņus noderīgus un atbilstoši nākamām ekonomiskām ciklam un nākamās prasmes līmenim. Sarunā ar ārvalstu investoriem valdība skaļi izteikusi arī ārkārtīgi ambiciozu mērķi. Latvijas valsts pārvaldē jākļūst par pašu efektīvāko visā Eiropā. Mēs esam neliela valsts, bet mēs varētu tiešām kļūt par ļoti labu piemēru, jo digitalizācijas jomā mēs uzrādam ļoti labus rādītājus, un kā šodien arī Lijā prezentēja, mēs esam pat priekšā Igaunijai, jo datu apjoma ziņā mēs tērējam un lietojam digitālos datus divreiz vairāk kā Igaunija. Līdzīgi kā visus uzņēmējus, arī ārvalstu investorus skars valdības plānotās pārmaiņas nodokļos. Tās no vienas puses daļai strādājošo palielinās algas, par ko uzņēmēji ir priecīgi, taču daudzi jau kritizējuši veidu, kā valsts reforma plāno kompensēt, proti no pensiju otrā līmeņa īslaicīgi 1% iemaksu pārnest uz valsts nodrošināto pirmo līmeni. Komentējot izmaiņas nodokļos, ārvalstu investoru padomas priekšsēdētāji uzsver, ka, lai to novērtētu, būtu jāzina izmaiņu mērķis. Taču ar esošo piedāvājumu reformēšanā nevajadzētu apstāties. Viena no mūsu piedāvājumiem noteikti ir apskatīties uz dabas resursu nodokli, jo esošajā brīdī dabas resursu nodoklis pirmkārt sastāv ļoti mazu daļu no visiem kopējiem mūsu valsts ienākumiem. Tajā pašā laikā mums ir noteikti ir vērts apzināt, kāda ir dabas resursi, kas mums Latvijai ir pieejami, un vai mēs viņus liederīgi izmantojam, un līdz ar to vai nodoklis, kas ir tā nodokļu masa, ko mēs saņēmām no dabas resursu nodokļa, izmantošanu, vai viņi ir pietiekoši. Saskaņā ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras datiem šogad Latvijā apstiprināti kopumā 29 ārvalstu investīciju projekti, kas nesuši 265 miljonu eiro lielas investīcijas un radījuši 1300 jaunas darba vietas. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.